Labdien! Šis ir raidījums Nākotnes kapitāls, raidījums, kurā mēs ne tikai runājam par to, kā investēt, bet paši arī to daram. Mani sauc Raivis Vilūns, kopā ar mani ir Konstantīns Kuzikovs. Sveicināti! Un, protams, šodien mums pievienojas SEB Bankas finanšu tirgus pārvaldes vadītājs Andris Lāriņš. Sveiki! Taču pirms mēs dosim Andrim vārdu, mēs ar Konstantīnu kādu pusstundu parunāsimies lepnā vientulībā par to, kā ir gājis mūsu portfeļiem. Un tad Konstantīns sāks ar robotu un tad sevi. Jā, jo katru mēnesi mēs saskatājamies par to, kā mums tad veicās. Un es gribu atgādināt mūsu skatītājiem par to, ka mums ļoti vienkārši trīs notikumi, kuru mēs sekam. Mēs investējam aptuveni 50 eiro katru nedēļu. Mēs speciāli investējam tikai aptuveni 20 dažādus aktīvus. Un vēl kas ir būtiski, ka mēs mēģinām diversificēt savus portfeļus, jo mēs neesam profesionāli investori un principā mēs mēģinām salikt pie sevis vienkāršāku portfeli un ceram uz to, uz vienkāršu matemātiku. Ja tu investēsi katru nedēļu, tad tu nopirsi gan par labu cenu, gan par sliktu cenu. Un kā tad veicās mūsu sākumā trešam portfelim, Sebro Bankas investoru? Nu, veicis viņam ļoti labi. Tāpēc, ka mēs sākam to darīt tikai šogad, aptuveni aprīlī, mēs pirmo reizi izveidām šo portfeli. Un šobrīd mēs arī redzam, ka ienesīgums ir vairāk nekā 7%. Tas pat nav gada ienesīgums, tas ir šajā gadījumā pat mazāk nekā gads. Kas labi performē? ASV ETFs. Tas viņi jau abi divi tuvojas vai un pārsniedz pat 10%. Ļoti tāds interesants gājiens bija šogad no Azijas un no Eiropas ETF-iem. Jo, cik es atceros, daudz stāstēja par to, ka tieši šogad Ķīna būs viens no tādiem izaugsmes vietam. Vai tas tā bija šogad? Uz Ķīnu lika lielas cerības, ka atvērsies pēc Covida un būs baigā izaugsme. Bet šīs cerības neattaisnojās, izaugsme ir vājāka, ir nekustamā īpašuma tirgus problēmas ir skārušas spēcīgi. Un attiecīgi tā iespējams šogad ir lielākā vilšanās, ja mēs skatāmies uz to noskaņojumu, kā tas bija pirms gada. Uz Eiropu, es teikšu, tas ir kokteils, miksēta bilde. Es arī pastījos izrādās, Francijas indeksam ir jauns rekords. Kamēr citi indeksi, atkal tur Vācija, tur drusku mokās. Ja, tā kā, tieši tāpēc šī diversifikācija ir tāda atslēga, ka, ja mēs būtu paļāvušies pirms gada, ka Ķīnai tur vēl ir Covid ierobežojumi, ka atvērsies vaļā, tulīt viss būs. Tad mēs esam divercējis, un ASV ir daudz labāk, jo bija analītiķis prognozēja recesiju šogad ASV, ja, tad rādītāji ir labāki, līdz ar to tirgus ir daudz labāks. Tā kā, nu, Japānas melnais zirdziņš arī šogad vasarā pārsteidza man šķiet daudz, jo mēs pagājušā gada beigās sākumā Japānu, man liekas, neminējām kā vienu no... Japāna izskatījās atraktīvi divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, Nikkei indeks joprojām ir ļoti salīdzinoši tālu no savu 1989. Gada rekorda. Un Japānas jēna diezgan daudz bija zaudējusi savu vērtību, kas nozīmē, ja tirgus ir kritis un muļājās, un ja vēl valūta ir lēta, nu, kā tādu papildus investīciju rēķinoties, varbūt, uz potenciālu izrāvienu, viņi labi nostrādāja. Tas arī bija redzams manus ETF's, jo vasaras perioda Japāna ļoti tuvojas ASV. Pēc tam tomēr ETF, kas no Japānas akcijām sastādīts samazinājas, bet tiešām Eiropa man ļoti liels prieks. Bet vai nebūs tā, ka principā nākamgad mēs jau daudz arī rakstam par to, ka Eiropa ECB bankas likmes pat ne tikai nepārcels, bet iespējams jau sāks samazināt. Un vai nebūs tā, ka no tā visas Eiropas akcijas sāks iet uz augšu un tas būs mūsu nākamā gada Nu, tāds izaugsmes posms. Mēs jau kādā no iepriekšējām reizēm runājām, ka akciju tirgus skatās uz priekšu. Akciju tirgus jau ir ierēķinājis pat agresīvākie, ka martā raus uz leju ECB procentu likmes. Man liekas, analītiķis dažādas strīdās, tas būs marts, aprīlis vai vēlākais jūnijs. Akciju tirgus to ir ierēķinājis, un to mēs redzam tagad rudenī, novembrī, decembrī pēc inflācijas datiem, pēc darba tirgus datiem, ka ir sajūta, ka viss likmes ne tikai ir sasniegušas griestas, bet jau sliecās uz pazemināšanu. Un šonadaļ ASV centrālās bankas sapulcē tas tur veic vadītāju aptauju, tad visi cilvēki, kas tur lem. Viņi ir ieprognozējuši, tas nav tā, kā viņi darīs, bet viņi ir ieprognozējuši aptuveni 3% lika pazemināšanas ASV nākamajā gadā. Akciju tirgus, ka nauda paliks potenciāli lētāka. Nu, neiešu jau gaidīt, kad ir labāk jāpērk ir tagad. Tā ir, jo es arī paskatījos, ka pēdējās dienas gan ir ļoti lielas S&P 500 indeksa izaugsme, kad arī ir kritums manas akcijas. Bet kopumā runājot par robo investoru portfeli, manuprāt, pietiekami laba investīcija šogad, jo 7% tas ir labs procents, un pagājušā mēnesi, kad mēs runājam, tad tavs portfels vēl apsteidza, tāpēc, ka tur bitcoins, vai izdosies to izdarīt šogad,
Tagad, pareizi sakot, to mēs uzzināsim, bet par savu portfeli varu pateikt, ka nu nav tik radoši. Ja mēs paskatījums vispār uz 500, jo bija prognozēt šogad, ka iespējams, ka šīs gada būs kritums. Mēs par to jau runājam. Visi prognozēt, ka ASV būs kritums. Un, ja es nemaldus, tad bija prognozēt, ka zemākais posms būs kaut ko 3,6, augstskait būs 4,2. Mēs tagad sēžam decembrī 4,7. Kāds komentārs par to varētu būt? Tāds 2% no rekorda sēžam attālumā. Jā, kas ir pāris lietas. Loģiski visi prognozēja grūtus laikus, jo inflācija bija apēda uz daudz naudas pagājušajā gadā. Procentu likmes visi jau pagājušajā gadā gaidīja, ka procentu likmes apēdīs šogad daudz naudas. Un rezultātā parasti komplektā ar šiem te rādītājiem notiek ekonomikas sašaurināšanās un bezdarba pieaugums. Jā. Un tā pozitīvā lieta, negaidīta pozitīvā, es domāju, ir tā, ka bezdarba līmeņi īstenībā joprojām turās rekordu zemiem līmeņiem. ASV pat iepriekšējā mēnesī bezdarbs pazeminājis no 3,9 uz 3,7%. Eiropā viņš turās ap 6, Latvijā virs 5. Kas ir tomēr tuvu rekordu zemiem līmeņiem. Un tirgus parasti, nu, tā kalkulācija ir tāda, ja ir ekonomikas sašaurināšanās, pieaug bezdarbs, un tiem cilvēkiem, kuri zaudē darbu, kam ir kredīti, pieaug problēmas ar maksātspēju, pieaug kredītu problēmas, un kas nozīmē, visa ekonomika cieš. Un šis te leņķis caur bezdarbu, kurš nav pieaudzis, maksātspējas saglabājusies, un kamēr ir darbs, to var pārstrukturēt savus maksājumus. Un tas nozīmē, ekonomikai iet daudz vieglāk nekā tirgus matemātiski, tā kā rēķināja visas sekas, kurām būtu jābūt no likuma kāpam. Par to arī mēs, manuprāt, stāstam, ka šo gada sākuma, ka tas ir ļoti interesanti krīze. It kā tā ir krīze, bet vienlaicīgi tā nav. Jo tāpēc, ka... Andri kolēģis Dainis Gašpuits, kad bija pie mums, mēs arī daudz runājam par to, kā ir tā situācija, ka darbinieki tomēr darbu nezaudē, ka drīzāk darba devējs piest nedaudz pacelt tās atalgojumus un ka, nu, te neveidoja, ka ir krīze, nav krīze faktiski. Jā. Krīze noteikti. Mēs esam pieraduši runāt, ka kaut kas sašaurinās ekonomikā, bremzēs, krīze, recesija nav krīze. Krīze bija 9. Gadā, 10. Gadā, tādu līmeni mēs neprognozējam un negaidām. Mēs gaidām ekonomikas bremzēšanos un tas, kas nenotika pagājušajā gadā vai šogad, nu, kaut kur jau krājās tā matemātika, ieņēmuma kritums un izdevuma pieaugums. Tā kā kaut kāda bremzēšanās Eiropā joprojām tiek gaidīta. Bet runa par nākamu gadu, jo speciāli paskatījos ASV banku dažas prognozes. Prognozes ir, ka S&P 500 būs 4,2 tūkstoši. Minus 500 vai 5,2, un arī bija piemērs, ka mēs tūlīt sasniegsim to rekordu lielu cipriņu. Un tad jautājums, tas starp ir pietiekami liela, bet tad ko sagaidīt? Vai būs tas krītums, vai nebūs tas krītums? Nu, tad es paņemu tos divus analītiķus, vienu, kurš saka 4,3, un otru, kurš saka 5, un paskatītos, kāda ir viņa vēstura un izvēlētas, kuram no viņam ticēt. Interesanta lieta, ka es arī blākus rakstā ieraudzīju, ko no 700 ar kaut ko prognozēm, 500 vispār nekād neizpildījis. Kas nozīmē, ka tā ir tā varbūtība. Bet tas nozīmē, ka arī, kur ir garantija, ka arī Sebroba investors nekļūdīsies nākotnē. Jo tā ir jūsu banku industrija, kas veida šis prognozes. Jā, bet tā nav prognoze. Sebroba investors ir tas starpnieks starp naudu un tirgu. Kur ies tirgus, tur ies robo investora rezultāts. Nu jā, tā ir iespēja vienkārši investēt vidējā tirgu, tāpēc, ka arī tas ETF portfels sastāv no 5 ETF-iem, un mēs redzam, ka viņi visi neuzvedās vienādi, vai līdzīgi dažreiz, bet nevienādi. Līdz ar to SEB robo investora rezultāts nākamgad beigās, ja mēs tiekamies, būs tāds, kā būs gājis tirgum. Gribētu būt optimists, kā saka, ir tas teiciens, krāj kā pesimists, investē kā optimists, grib būt optimists un turpina, un arī droši vien jūs turpināsiet regulāri investēt. Mm-hmm. Un ja ne nākamajā gadā, tad visticamāk vēlāk noteikti būs pozitīvs rezultāts. Nav būtiski, cik mēs tagad prognozēsim. Ar Sebroba instrumentu tas visu laiku ik mēnešē ieguldījumu, mēs dasniedzim to līmeni, kas būs tirgus. Ja tirgus ies uz leju, tad viņš būs tu. Ja mana pieredze ir pa gadu garāk nekā jums, līdz ko šis produkts parādījās, ir kaut kādi plus 12% ar visu to, ka pagājušajā gadu oktobrī bija gāziens. Bet es uzskatu, ka ir pārāk liels optimists ar šiem cipariem. Tas ir ļoti labs rādītājs tirgus. Nu, vidēji, protams, tur tiem septiņiem, pieciem līdz septiņiem kaut kur jābūt. Mm-hmm. Septiņi šādā
tādā īsā periodā vienkārši ir tā, ka sākāt investēt, tā, ka tirgus bija optimistisks un redzam ar S&P indeksam vasaras beigas un rudens sākums bija diezgan pesimistisks. Domāju, ka reku vēl tomēr ceļu likmes, lai gan liekas ir jau grūti, bet vēl ceļu likmes. Tirgus panīka un tad redzam, kad sajūta likmi celšanas beigas, oktobrī, novembrī uzšāv tirgus augšā. Bet pieļauju, ka optimisms ir pārāk liels, jo parasti tirgus ar emocijām aizraujās pārāk daudz. Kad ir slikti, tad ir baigais pesimists un kad ir labi, tad ir baigais optimists. Domāju, ka kaut kāda korekcija noteikti būs. Bet man jautājums, ka mēs vēl esam šī parasti tiek runāts un grāmatās rakstīts, nu, ka gada beigas ir tas rallijas Ziemassvētku. Tā, mēs tagad redzam šo rallija efektu vai mēs redzam priecāšanos par to, ka nākamais gads būs likmes kritīs un tā tālāk? Iespējams, ka kombinācija ar notikumiem procentu likmes frontē, centrālo banku noskaņojumu izmaiņām Santa Claus rallijas. No vienas puses šķiet gada beigās, ja gribas noslēgt gadu, īstenībā jau pārdod, lai noslēgtu gadu, ja, bet tāda pirkšana šobrīd ir nu, Santa Claus rallijas vairāk tuvāk pēdējās pāris nedēļas. Mēs esam tajā krustpunktā kaut kur. Es domāju, ka vairāk ir šis te atvieglojums par to, ka pietiks, vairs nerunājam par to, cik ta vēl man izmaksās dārgāk kredīts, mēs vairāk runājam par to, ka un te ir tas paradoks, mēs, kā es saku, for all the wrong reasons, mēs priecājamies. Visi gaida, ka ekonomika bremzēsies, vēl joprojām visi gaida, ka bezdarba līmenis varētu pieaugt. ASV centrālā banka teica, ka viņi sagaida nākamā gadā bezdarba pakāpšanos virs 4-1, kaut kur tā tālāk. Tā taču nav laba ziņa. Jā. Mēs pērkam akcijas. Ja. Bet es kaut kur dzirdu, ka jo sliktākas ziņas, jo vairāk cilvēki pērk. Tāpēc, ka skatās jau pāri tām sliktajām ziņām. Daļai, protams, tie sektori, kur arī tehnoloģijas sektors, Nasdaq plus 40%, ja, tur īstenībā ir bijušas atlaišanas un tā tālāk optimizācijas, bet viņi skatās uz to finansiālo rezultātu un kapitālismā uzņēmumi grozās, lai panāktu peļņu, lai akcionāriem būtu labi, kas nozīmē tirgus tam tic, kad pasauli neapstāsies un izdomās, kā radīt peļņu. Tā ir. Turpinām savu sārnu par S&P 500 un tā, ka tas ir S&P 500 viena mēneša laikā arī, principā, decembris pret novembri arī ir pietiekami laba izaugsme un 4,7%. Nu, un tad beidzot pie mana portfeļa, ko mēs redzam, 3,5%. Gan ir divas reizes sliktāk nekā roba investoram. Mans portfelis jau tuvojas manam plānam, ka 20% no portfeļa būs obligācijas, jo šis tēma obligācijas, manuprāt, šogad bija pietiekami populāra. Bet ja mēs paskatīsim, ka viņam vispār veicas, no es teiktu tā, ka mēs, manuprāt, vēl pavasāri jūs man brīdināja par to, ka nu, ar šādu ienesību diez vai es sasniegšu savus vidējos 8%, ko es varu pateikt, ka ne tikai nesasniegšu, bet arī principā tas likmes iet uz leju. Vai arī nākotnē mēs varam paredzēt to, ka tas likmes vairs nebūs tik augsts kā šogad? Ja mēs skatāmies uz, tātad, uzreiz par obligācijām, parasti klasiski runā obligācijas, kraja obligācijas ir obligācijas, bet drusiņi savādāks dzīvnieks, kuram nav otrreizējā tirgus. Ja. Līdz ar to, ja mēs nopērk, pieņemsim pirms pāris mēnešiem gadīga obligācija bija 4,1%, ja mēs paņemam to obligāciju, tad šeit nekādu labumu mēs neizjūtam no tā, ka tirgus šobrīd aizgājas uz 3,6 vai 3,5%. Ja būtu klasiskā obligācija brīvi tirgota tirgu, otrreizējā tirgu varētu ar peļņu viņu pārdot, jo, piemēram, uzskatām, ka likmes pietiekoši nokrit un tuvākā laikā dziļāk nekritīs vai arī nekāps, tad mēs vienkārši nofiksējam peļņu un izējam ārā. Līdz ar to, šajā obligācijas sadaļā nekādu lielāku ienesīgumu, kā kuponu, ko maksā valsts, nevar cerēt un nevarēs. Un šīs likmes ļoti korelē ar to, kas notiek ar tirgus viedokli par likmi nākotni. Ja tirgus gaida, kad centrālās bankas raus lejā likmes, tad skaidrs, ka kuponi iet uz leju. Un mēs šobrīd pērkam to tirgus viedokli, kāds ir šodien viņš ir par nākamo gadu. Un atgūt tur šobrīd arī, es teikšu, tā 4% sagaidīt, ja vien nav kaut kāds ekstra inflācijas lēciens vai riska pieaugums, jo mums valstī, tātad valstī tas procentu likma atkarīga no tā, kas ir tirgu, un tirgu likmes iet uz leju, un risks, ja piemēram, un ko mēs negribam redzēt, riska pieaugšana, ka valstī kaut kas ir baigi slikt, un tagad neviens investors mums nedod naudu, mums jāceļ likmes augšā. Ja. Nu, vienas sakot, diez vai nākamgad es turpināšu ar Latvijas kraja obligācijām, bet domāšu par obligācijām. Šis ir drošības spilvens, tāpēc jau ir diversifikācija. Jā, bet pat, ja akcija tirgus nogāzīsies, šeit ir cipari, kur saņemšu garantētu. Vasaras vidū tas arī bija redzams tavā portfelī, ka tu turējies krietni virs manis, tieši tāpēc, ka tev bija šis stabilā. Es piekrītu, bet mēs tagad, izskatās tā, ka mēs tagad nonāksim uz periodu, kad visi iesa uz augšu. Jā, protams, pēc perioda parunāsim, lai bija uz augšu. Nu, vismaz 3,5% tas ir mans ienesīgums. Un ar robo investoru, es pat nezinu, kas būs tev, bet robo investoru jau es jau zaudēju. Un vispār, kā man veicas, jo mans portfelis faktiski ir individuāla akciju izvēle,
Tātad šogad man ir par visu šo gadu ir plus 8,3. Tas ir bija mans mērķis īstenībā uz visu 10 gadu, ka vismaz sasniegt tās 8%. Bet kopīgais S&P 500 izjūta par 22%. Tā kā Dezvais bija labs piemērs, kā ir jāinvestē. Neticēju mākslīgajiem intelektam pietiekoši laicīgi. Gan ticēju, tāpēc, ka būtiski paunāju savu tehnoloģisko akciju portfeli, bet tūlīt paskatīsimies, kas tur ir iekšā. Kas tur slikts? Joprojām Mazaik, Disney un negaidīta Coca-Cola. Jo Coca-Cola bija tāds kā miera akcija, kā tas ir nevis growth share, bet value. Bet kāpēc tā, tad, kad būtu manu portfeli, visi tehnoloģija tu uzaugšu? Procter & Gamble, McDonald's, tur kas tur tikai... Shell visies uz augšu. Tad kāpēc tad Coca-Cola, kas tā klasiskā akcija pēkšņi kļūta tik neinteresanti, nepopulāra? Nā, skatījies, kas tur konkurences tirgu ir īstenībā, jo nu... Tā, ok, mēs tur vajag skatīties kopā, kas notika visiem pārējiem. Jā, notiek sektorā vai kāds nav kaut kādu produktu, kādu apsteidzis, kādu biznesa modeli atradis, jo... Nu, es domāju, ka tur tikai viena problēma. Coca-Cola nav savu mākslīgu intelektu. Nu, tā izskatās. Es domāju, gan jau ir, vismaz iekšēji. Jo tāpēc, ja mēs paskatīsimies uz segmentiem, tad vēl gada sākuma bija pateikts par to, ka tehnoloģijas nav jāinvestē. Un tur bija veseli iemesli, kāpēc tas ir tāpēc, ka viss būs slikti. Princi, mēs arī saskaramies ar to, ka daudzas uzņēmumi, gan Facebook, gan Google vispār samazināja cilvēku. Un tur bija 10 000 atlaišanas, bet ja mēs paskatīsimies, tehnoloģijas aizgūt uz augšu. Jo, kā es saprotu, tas AI baigi palīdzēja šogad. Tur ir gan divi faktori īstenībā, ja paskatās vēsturiski, līdz ko Meta izziņoja par darbinieku skaitu samazināšanu, akcija gāja uz augšu, tas nozīmē, akcionāri redz, ka izdevumi tiek samazināti. Tas būs lielāka peļņa. Lielāka peļņa. Jautājums, vai tu samazini vienkārši tā samazināšanas pēc, vai tu esi atradis optimizāciju uz kā rēķina, teiksim, neefektīvās daļas samazina, efektīvās tieši otrādi varbūt kaut kā pastiprini. Tā kā tas nav tikai tā viennozīmīga samazinājuma, tur ja visam jābūt slikti parasti pēc optimizācijas un nu, tā pārējais perioda ir varbūt labi rezultāti, ja viss izdarīts pareizi. Facebooks un Meta vispār bija interesants stāsts, jo viņam pagājušā gada beigās un tā vispār jau paredzēja nāvi bez maz vai tur bija The Economist, bija raksti, nu, ka ir izkritis no tā top tehnoloģiju, ka milzīgi atpaliek no Apple, Google, kuriem viņš iepriekš bija priekšā un tā tālāk, bet arī šeit mūsu studijā ir bijuši vairāki investori, kuri teica, ka viņi nopirka Metu gada sākumā vai pagājušā gada beigās un šogad portfelis ļoti skaisti izskatās. Tā kā, nu, jā, viņi ir, protams, saistīti ar mākslīgo intelektu, bet nevar salīdzināt ar Nvidijas tā kā iesaisti tajā visā, bet tomēr tik un tā. Es varu palikt no savas, ka manā akcijas tehnosegmenta ir Microsoft, Google un Apple. Un Google, kas gada sākuma vēl krīta, man bija pat doma vispār viņu pārdot, tāpēc, ka viņu mākslīgo intelektu nav, nekā nebūs. Ko mēs redzam, Google ir vislabākais šogad izaugs. Tā ir, tas, man liekas, ir kļūdains pieņēmums, ka Google'am nav mākslīgais intelekts, viņam vienam no pirmajiem teorētiski bija. Bet viņš bija slikts. Nē, es domāju, tādā ziņā, kad vēl pirms sāka runāt par mākslīgo intelektu kā tādu, jo Google's teica, mēs neesam meklēšanas motors, mēs esam mākslīgā intelekta kompānija, un jūs ar savu meklēšanu visi vadat iekšā un trenējat mūsu mākslīgo intelektu. Tie rezultāti, kas nāk ārā, nav tā, ka kāds tehniķis tur sēž vai algoritms. Tur mākslīgais intelekts tos rezultātus trenējoties dod ārā. Un es piekrītu, es arī uz Google skatījos un, nu, kā lai saku, visam naudas nepietiek. Un šobrīd ir šie labie rezultāti, bet tieši tā, ka ir tas maģiskais septītnieks no tehnoloģiju kompānijām, sanāk Google, Apple, Microsoft, tagad liek Amazons, Nvidia tagad pieliek turklāt. Viņi ir tie, kas velk tirgu uz augšu, un tad tie, kuri grib ar vidēju un ar milžiem kopā, to ņem tā loterija, kur no septiņiem ņemt. Ja? Un tad tur, tā arī. Bet jebkur gadījumu varu pateikt par to, ka manu portfeli, ka mēs redzam, ka tieši tehno segments ir vislielākais. Es pietiekami daudz šogad piepirku tieši visas šīs trīs akcijas, lai katram būtu līdzīga daļa mana portfeli. Bet pēdējā brīdī arī pamanīja, ka tas kopīga portfeļa ienesīgums nav tik lasta, kā arī pērku par dargāku cenu. Kopumā varu pateikt, ka novembrī pret decembrī, tad vairs tie ienesīgumi nav tādi, ka bija.
tik augsti, jo novembris pret oktobru parādīja daudz labāku rezultātu, bet kopumā pietiekami pozitīvi, manuprāt. Es varu piebilst, ka es paskatījos S&P indeksam, novembris bija labākais novembris, otrs labākais pēdējo 40 gadu laikā. Novembris bija labākais mēnesis kopš pagājušā gada vien mēnesis, kad tur bija 9% kāpums. Tā kā novembris bija ārkārtīgi labs mēnesis uz vēsturiskā fona. Ejam tālāk, un tad vienkārši tas komentārs par dividendiem, ka kaut kādu veidu, es neskatu, ka tās dividendi ienesīgums palnājas, būs tāda pati summa prognoze, kā bija līdz šim pat drūsti tikai lielāka, bet galvenais, ka procents no 1,61 aizgūs 1,57, tā kā ar dividendi kļūtu drūsti sliktāk. Un beigas tas ir kā man ar portfeļu veicas, jā, pirmais mērķis gandrīz ir sasniegts, ja mēs runājam par sadalījumu starp akcijām un obligācijām. Visam akcijām tagad ir vienāds īpatsvārs, un tagad es domāju par to, ka jādomā par korporatīviem obligācijām, diemžēl saskaras ar to, ka pa 50 eiro man grūti ko pirkt, un vēl globāla problēma, pat ja es varu atrast kaut kādu akciju, tad tā komisija par vienu akciju apēdīs visu ienesīgumu. Un tāpēc es pievēršu uzmanību interest fractional bonds un paskatīju, ka tas viss darbosies. Bet tur arī ir savi ierobežojumi, tikai ir divas akcijas. Domāju par ETF-iem, bet parasti tas ETF-i, kas piedāva tādas opcijas Interactive Brokers, viņu vairāk orientēt uz ASV tirgu, Eiropas tirgu, aiz kaut ko gribu individuāli un vietēju. Tāpēc, ka vietēji, manuprāt, obligācijas pietiekami augsts ienesīgums. Bet vispār obligācija tirgus, ja mēs klasiski skatāmies, viņš tomēr ir lielākiem investoriem, un tās Latvijā krāja obligācijas ir unikāls un ļoti labs produkts, kas palīdz izprast obligāciju tirgu. Normāli, protams, tie pirkumi ir sākot, no 10 000 standarts, tur, 100 000 un tā tālāk. Es arī papētīju, ka vairāk Baltijas akcijām, korporatīviem akcijām, tas ienesīgums ir pietiekami labs, tur pāri 8%, bet tad, kad es sāku pētīt uz ETF, ka 3-5% un tur globāli. Es pat izlasīju par to, ka Austrija bija, man liekas, bet tas bija krāja obligāts ar ienesīgumu 1% un uz 100 gadiem. Un tas bija kaut kāds vau, bet tas bija pirms dažiem gadiem tikai. Ko jūs, Andri, kamēr mēs vēl esam pie šī jautājuma, domājat par dalītajām obligācijām, tā kā fractional bonds, ko tagad Mintos piedāvā, Revoluts un citos platformās arī sāk parādīties? Tas ir kaut kas, uz ko, piemēram, tādam kā Konstantīnam investoram skatīties? Ja mēs runājam par retail investoru, privātu personām, tad loģiski, ja interesē šis tirgus, tad vienīgais atceramies, ka tad mēs esam banka, mēs kādam aizdodam naudu, ja mēs izvērtējam, tas par risku, kāda ir varbūtība, ka man neatdos atpakaļ, bet viss, kuram var tikt klāt, ir OK. Jautājums ir vienmēr vērtspapīros, kad mēs runājam par daļām, jeb frakcijām, gan akcijās, gan obligācijās, saka, ko jūs darīsiet, jūs gribēsiet pārvest kaut kur citur. Ja? Vērtspapīrs nevar daļas pārvest citur, parasti ir pilns vērtspapīrs. Tad jautājums, kas viņas glabā, jo vērtspapīram ir tāda lieta kā glabāšana, tāpat kā naudu mēs glabājam kontā vai ieliekam depozītā, tāpat ir vērtspapīra glabāšanas konts, pa ko arī maksājam komisijas un skatāmies, kādas viņas ir. Līdz ar to testēt tirgu un trenēties un ar mazām summām nav citu variantu, un tas ir OK. Bet augot apjomiem un labklājībai, es ieteiktu skatīties uz tīru mantu. Man personīgi patīk tas, man mazāk patīk ETF-i, bet man patīk šie portfeļi RoboInvestorā, kas ļauj kā drošības pilnu vidējo temperatūru okeānā dabūt, bet tad man pašam patīk tīru mantu. Tīras akcijas un obligācija tirgu krāja obligācijas. Es izmantoju tieši tāpēc, ka tur ar mazāku summu var startēt. Un pēdējais, ko es noteikti izdarīšu gada beigas, gada vai gada sākuma, tas būs akcija portfeļu rebalansēšana. Tāpēc, ka man apnieki skatīs to mozaiku, un galvenais, ka es vispār nevaru saprast, kāpēc viņu nopirku. Bija bauma par to, ka lauksaimniecība vajag investēt, izdarīja un tikai liela mīnus. Nu labi, tā bija tā veids ar manu portu, bet kā bija ar tavu portu decembrī? Tad paskatīsimies, kā ir gājis man. Tātad skatītājiem atgādināšu trīs lielās daļas. Tātad peer-to-peer vai šie kopfinansējumi, līdzfinansējumi segments, kriptovalūtas un Baltijas akcijas. Sākotnēji sāku apmēram līdzīgi trīs daļās. Šeit var redzēt, ka ir drusku disbalans Baltijas akcijām. Ir uzsvars, kas iespējams arī tāpēc manu portfeli ir drusku pavilcis uz leju šogad. Bet, peer-to-peer, un tad es kapitaliju lēnām mainu ārā pret debitumu, gaidot, kad es kapitalija varēšu ieguldīt atkal ar mazo summu, kas tiek solīts kaut kad nākamā gadā. Tad droši vien varbūt arī šis servis atgriezīs. Tā varbūt vienāds laikas jāsamazina platformu. Skaitam, es jāpalnā.
Bet tev ir tik daudz viņa. Mums taču teica, ka vidējam peer-to-peer ieguldītājiem ir 4-5 platformas. Es turos pie vidējā. Es taču nebūšu gudrāks par visiem citiem. Bet nu nē, man šajā gadījumā man patīk. Bet nu jā, Capitaly man jau ir faktiski beigusies pozīcija. Manā portfolio tad attiecīgi man paliek tāpat, kā mēs sākām ar 4 peer-to-peer, kas ir pietiekoši dažādi. Tad tā, lai būtu interesantāk. Jā. Es tev teģi ir aptuvenies izsēšu pēc iešais plašākā teritorijā. Varbūt, ka kaut kur stūrī izaugs kāds baobabs. Nu, tieši tā. Pēc tam būs tā, kāpēc tad tieši šim baubam es nedopisu vairāk savas mīlestības? Jā, peer-to-peer tas segments, kā jau mēs esam runājuši, galvenokārt es teiktu guru dēļ, man nav tas pats veiksmīgākais beigās arī parādījuši, tad, ka tur aizvien ir iesausi liela daļa manas naudiņas Vācijā, bet, kā es esmu iepriekš teicis, Mintos Twino labi performē, Capitaly arī nebija problēma, un tagad, nu, debitum vēl esmu tikai pirmās pāris nedēļas ieguldījis, es nevaru izvērtēt, bet... Arī šķiet, ka viss strādā. Jā. Un tad ejam tālāk kriptovalūtu tirgus, kā ir mainījies. Ir ļoti labs pieaugums bijis. Pārpa 100% sākot no pagājušā mēneša. Un tas ir ļoti cienījami, ļoti labi. Manā portfolī nav tik labs pieaugums, jo es gada sākumā neieguldīju, es izvēlējos, es atzīšos, es biju nedaudz skeptisks pret kriptovalūtām tajā brīdī, kad bitcoins maksāja 14-16 tūkstošiem, vajadzēja iepirkties vairāk, tad es tagad būtu krietni priekšā robotam, bet nu, Izvēles nepareiz baubā. Nu, kā Andris mums teica par kristāla bumbām un visu pārējo kādreiz, tā kā tur nav, bet jā, jums, jūs, Andrija, pirms raidījuma teicāt, ka Coinbase akcijas ir uzrādījuši labāku rezultātu nekā kriptovalūtas pat. Es domāju, ka kripto pasaulē, kur es tā baigi rūpīgi nesakoju līdzi, bet kas ir karas izsējas pašā laukā, tur vairāk bija tie notikumi, kas saistīti ar biržas komisiju, ar uzraudzības lēmumiem un ar tiesas gadījumiem, kur bija beidzās vismaz Ripple gadījumā pagaidām labvēlīgi kripto pasaulē, un līdz, ka ir kaut kādas pozitīvas ziņas, tad, protams, un jāņem vērā pagājušā gada nogala FTX jautājums, kas ļoti iedragāja uzticamību un tirgu kopumā. Šogad bija pārsvarā pozitīvas ziņas, pozitīvi tirgus lēmumi, nebija nekādu tādu ekscesu, un attiecīgi tirgus vienkārši atgūstās pēc šita krituma. Jā, jā, lai gan interesanti, ka Binance gadījums, kur ASV uzraugi piesprieda rekordu lielu soda naudu un Binance dibinātājs atkāpās no vadītāja amata, tas tirgu faktiski neietekmēja. Tā bija pozitīva ziņa. Tirgus tiek satīrīts, sakārtots, un jo viņš būs pārskatāmāks un regulētāks un vienkārši šo investoru aizsargājošāks, jo tas ir labāk visai šai videi. Par Coinbase bija jautājums, es jau sen man liekas, teicu to piemēru, un ir tāda 80. Gada filma Trading Places, kur Eddie Murphys ar kolēģi tur cīnījās, un tad viņam skaidroja, kā tāda strādā birža, ja, kad vienalga klienti pelna vai zaudē, birža paņem komisiju. Yeah. Un es uz Coinbase tieši tā arī skatījos, jo no IPO bija virs $300, uzkāpa tū 400, nokrita pie $40 cena, ja šobrīd ir 140-150. Nu, es skatījos uz viņu kā uz starpnieku, kurā es domāju, ja tas tirgus nenomirst, viņam vienkārši, nu kā viņš var zaudēt, ja, pēc idejas, ja vien viņi paši savu naudu neiebāž kaut kādos dīvainos projektos. Un šobrīd vienkārši ir tas kaut kāds eiforijas brīdis, bet nu, es vienalga esmu piesardzīgs, jo serveru sadedzinam un vērtība ir nulle, ja, kamēr eksistē servers un dati staigā, tikmēr mēs varam tur spekulēt ar visu šito. Jā, tirgus kopumā vēl aizvien gaidas, kad ASV atļaus tirgošos Bitcoin ETF-us, tas ir lielas gaidas. Pēdējās pāris nedēļas mēs redzam mazliet tādu drusku sapremzēšanos, pēdējā nedēļā ir cevišķi, ka nav tas vairs straujais kāpums, bet izskatās, ka viņš drīzumā varētu atgriezties, ko analītiķi konservatīvākie soka, nākamgad Bitcoin cena būs 60-70 tūkstoši, ir tādi, kuri jau pārpa 100 skaita. Tas ir paši, kas man rekomendēja pirms gada pirt mozaiku, jo lauksaimniecības uzņēma akcijas ies uz augšu. Nē, redz, ar kriptovalūtām specifika tā, ka ticībai tur ir jābūt, tur eksistē tikai ticība, faktiski. Kurš lasīs analītiskos materiāls, kurā sola zaudējums? Tādi jāgno tādiem. Arī, un tā kā pretēji zeltam mēs nevaram ielikt to Bitcoin monētiņu kabatiņā, nevaram aizbraukt nekur samainīt, kā mums tās. Bet tu par Bitcoin vai pret, es tā kā nesaprotu? Es šobrīd esmu par, man ir ļoti labi rezultāti. Kad ir labi, tad ir par, janvārī bija pret. Jā, lūk, man ir pārpa 400 eiro plusā šobrīd mani ieguldījumi. Tas ir ļoti
ļoti pieklājīgs rezultāts, ņemot vērā, ka pirms tam bija vairāki simti mīnusos ilgu laiku. Principā visu gadu līdz oktobrim es dzīvoju ar milzīgiem kriptovalūtu mīnusiem. Tad manas visas trīs kriptovalūtas sāka atgūties. Bitcoin, Ethereum un Solana arī. Es atceros, ka tu vispār nedomāji par to, ka Solana kadreiz atgriezīs, jo tāpēc, ka kritums bija 80 kaut ko procentu. Jā, jā, lielākajā brīdī bija 80, es tad, es tad nedaudz vienā brīdī ieguldīju nelielu summu, lai mazliet izlīdzinātos, un nu, tagad tas ir atmaksājies. Jā. Bet nu, atceries, mums bija Janīna Vinklere ciemos, kur stāstīja par NFT, bet viņa arī minēja, ka Solana augs un ka Solana ir ļoti laba aizmugure tam visam. Un, nu, redz, kā tirgus sāka augt, pozitivitāte atgriezās. Bet kā vēlreiz, kā Andris pateica, mums nav neviena eksperta studija, kas pateica, avot šīs kritīs. Jo tajā datumā, kad kāds teica, ka Solana augs, droši vien bija arī kāds, kas teica, ka nu, viņa kritīs. Un tāpat kāds solīja kaut kādam citam, kas nokrita, ka viņš augs. Ja? Tā kā tie veiksmes stāsti un neveiks stāsti, nu, pēc kaujas visi gudri, ja? Kā vajadzēja. Bet man tev viens jautājums. Tu teici par to, ka gada sākumu tu neinvestē vairāk, bet vai tu šajā gadījumā, nu, skaidrs, ka tu kļūdījies. Tagad ir skaidrs, ka tas kļūdījies. Tu tagad, jā. Pēc kaujas. Bet jautājums tāds, vai nebūtu pareizi tomēr turētis pie tās stratēģijas 50 eiro katru nedēļu, pat ja krīt, pat ja aug, pat ja krīt, pat ja... Jo es tā rezultāti man tā kā visiem akcijiem vienāds portfeļu īpatsvaru, tur 5 ar kaut ko procenti. Nē, nu būtu bijis man, ja mēs ņemtu uz no gada sākuma pakāpeniski augšanas tirgu būtu investējis pa 50 eiro, būtu ļoti jauki, bet nu, šeit ir, protams, svarīgi tas, ka es daus savus investīcijas starp trīs platformām, un tad attiecīgi es, nu, pēc, nu, es vados pēc sajūtām. Jā, sajūtām. Es nemaz neslēpšu, ka nu, gada sākumā man tiešām bija... ne tās labākās sajūtas saistībā ar kriptovalūtām. Es nedomāju, ka bitcoins izgaisīs vai kaut kas tāds, bet man nebija arī obligāti lielas cerības, ka viņš negrozīsies ap 20 tūkstošiem, piemēram. Un tāpēc es izvēlējos ieguldīt Baltijas akcijās. Var jau arī nu, to saucam averaging down pielietot, nevis regulāri. Nu, ja tad jums ir plāns konkrēta aktīvu klase, vienkārši nu, arī kā piemēru, es pie viņas turēšos, bet tad, ja ir nolēmts nedarīt to regulāri, nu, tad skatīties Fibonacci vai jebkuras skaitļus, kā nokrīt, tikai tad pielikt klāt. Ja iet uz augšu, nedara neko, bet tā kā bieži vien... Nezinu, vai bieži, bet ne, gadās, kad investīcijas sākās ar pirmo soli slikti un iet uz leju, tad tu vienkārši piepērc klāt. Tad, kad atgriežās atpakaļ, tad tu sēdi, vai kad uzkāp vēl augstāk, tad varbūt daļiņu izņem ārā, paliec pie sākotnējā. Nu. Tu esi darījis vairākas reizes ar savām akcijām, arī ar mozaiku akcijām es tu darīju. Nu, tad redzēsim, bet jā, es piekrītu un es tagad... Es vien domāju, varbūt vajadzētu no tās Solanas tomēr atteikties un atrast kādu citu kriptovalūtu, bet šobrīd es īsti neredzu, nu, es neredzu to kaut kādu kriptovalūtu, kas mani uzrunātu šajā brīdī. Ar to optimistu pesimistu, droši vien tagad paņemot savus portfeļus un paprasīt, kuri man te ir nepareizie lēmumi šodien? Jā, nu, kurš uz... Pēc tam mēs sakam, nevajadzēja pirkt. Jā, nu. Bet jā, bet nē, kopumā iet labi, un man prieks ir par šo segmentu. Šeit ir peer-to-peer investīcijas, kurās ir šādi tādi aizkavējumi. Lielākais vēl aizvien ir stāve State Guru, bet Mintos un Twino ir ļoti labi. Mintos ir daļiņa, kas ir kavējis, bet tie nav nemaksājoši. Tie ir tādi, kur kavējis 15 dienas vai 30 dienas, bet viņi arī mainās. Es tur pa laikam pasekoju, un principā, kā mums arī iepriekšējā raidījumā teica Mintos vadītājs, ka ir nu, milzīga atšķirība starp, nu, Andris arī mums teica, mēs nevaram tagad runāt par krīzi, tātad mēs nevaram salīdzināt ar iepriekšējiem kaut kādiem periodiem, kur ļoti daudz naudas iesalakotos, piemēram, kad cilvēki nespēja savus patēriņu kredītus atdot un tā. Un arī tās platformas pašas ir palikušas gudrākas, kā mums šoreiz tāpēc teica. Tāpēc es teicu, tu izvēlēsi nevis robotu, bet pats. Jā, tieši tā. Un tad ir trešā sadaļa, kas ir Baltijas akcijas. Šajā segmentā man pēdējā pusgadā ir gājis nepārāk labi, ir gājis uz leju. Viens no lielākajiem grēkotājiem ir Saftehnika. Tur ir pamatīgs vērtības kritums, kas tieši cevišķi sākās pēc pēdējā ceturkšņa paziņojumiem. Un arī investoru klubs kolēģis Kaspars Peisinieks rakstīja par to, ka...
nerodas. Jā, ka viss ir slikti, ka nerodas. Kad nerodas pārliecība par to, ka uzņēmumam ir plāni uz izaugsmi, ir plāni uz izdzīvošanu, un šķiet, ka arī nu, vietējie investori, kā mēs zinām, mums šeit ir mazi, Baltijā pārsvarā dominē mazie retail investori, tādi paši amatieri kā mēs, vai varbūt drusku profesionālāk, un tirgus uz to ir izteikti noreaģējis, ka SAF tehnika rada liels zaudējums. Patīkam ir Novaturas, Tallink, Šauļu banka. Tallink jau ilgu laiku ir nedaudz augšā, tur gan man tā ieguldījumi nav tik lieli, lai tas būtiski paceltu manu portfeli, bet nu, kop. Man jautājums, Sandra, mēs pamanījām, ka vienmēr Baltijas tirgus bija drusciņi labāks par S&P 500, jo vismaz pirms diviem gadiem tas ieniegsim bija. Bet šeit, ko mēs redzam absolūti citu, jo es tikko rādīju par to, ka S&P 500 indeksi izauga pa 20%. Nu labi, bet tu šeit tev tā ir tava izvēle ar tām akcijām, bet mēs arī šeit to ir miks Baltics benchmark fonds, tas ir ETF. Nu, tas ir mans, jā, bet kopējais šī gada izaugsme, ko mēs arī iknedēļ publicējam mūsu apskatos, ir ap 6-8%. Sliktāk nekā S&P 500. Jūs runāt par Baltiju, skatāmies OMX Rīga, Viļņus vai Tallinu, tur ir diezgan dažāda uzvedība šogad, ņemot vairāk, ka Latvija vispār ietekmē ļoti mazs uzņēmumu skaits. Un, ja jūs salīdzināt 500 S&P uzņēmumus, kas ir vispirms jau jāiekļūst līdz līmenim tādam ar kapitalizāciju un Baltiju, tad, protams, tie ir divi dažādi. Un viena uzņēma veiks vai neveiks, ietekmē daudz vairāk šeit nekā S&P indeksā viens uzņēmums. Nu, protams, tur ir tie milži, kur ir pārņēmuši visu tendenci. Ja? Bet tieši tāda pati situācija, ja kaut kas notiek ar S&P lielākajiem uzņēmumiem, tas arī visu indeksu gremdē, bet vienkārši vidējā temperatūra tur ir vairāk atšķēdīta kā Baltijā. Bet runājot par nākamu gadu, vai mēs varam būt pozitīvi vai principu negatīvi par Baltijas akcijām? Tas ir katra uzņēmuma, kā es redzu, visu uzņēmumu neuzvedās vienādi. Teiksim, mūsu atkarība no Vācijas tirgus, no Skandināvijas tirgus, kur Vācijā recesija, Skandināvijā, Zviedrija arī tā skaitā. Ja, un tad, ja tas tirgus atkopjās un viss ir kārtībā, mūsu eksporta tirgi strādā, tad viss ir labi. Ja, savukārt, ja tur turpinās kaut kāda vāja izaugs vai muļāšanās, tad arī šeit nevar cerēt, ka mēs apsteidzam uz kā rēķinu, uz iekšējā patēriņa rēķinu tikai diez vai. Bet es teiktu, ka būs vidējā temperatūra. Bet atkal tagad jautājums, varbūt tieši tagad tev jāinvestē Baltijas akcijas, es esmu, lai neatkārtotu to? Es esmu pēdējās nedēļās, ka mēs arī rakstam mūsu iknedēļas apskatos, es esmu pēdējās nedēļās nedaudz ieguldījis dažādos Baltijas uzņēmumus, kur ir tieši negatīvi, jo principā nu, pašā pamatā šie uzņēmumi ir diezgan stabili, strādājoši. Nu, mēs, protams, nezinām, kas mums notiks reģionā un ka dažādi mēs neviens negaidījām karu. Mēs arī negaidījām dažādi. Mēs nezinām, tā kā te, protams, arī, un mēs arī, protams, šeit izjūtām inflāciju un procentu likmju kāpumu ļoti sāpīgi. Man liekas, ja paskatās kaut kāds pēdējos 10-15 gadus, tad Baltijas indeksa nav starp sliktākajiem, ja to blakus labākajiem rādītājiem līdz ar to. Tas ir pēc viena neskatīja rezultātu pēc viena gada investēšanā. Jā, tieši tā es arī neplānoju no vienas pozīcijas atteikties. Jaunākā, protams, ir AFP Holdings, kur arī pēc IPO nokritās. Tur tevis bieži pieminētajam Warrenam Buffettam laikam ir taisnība, ka IPO ieguldīt parastajam investoram pavisam nav vērts. Ja es nemaldos, viņš lepojās ar to, ka kopš 50. Gadiem nav pircis nevienu IPO. Tā kā, bet, nu, protams, raidījuma vārdā, ko tik neizdarīs, un patriotismu vārdā. Bez tam pie mums arī viesojas holdingu vadītājs bija pietiekoši interesants stāsts, un, cik tagad no publiskās informācijas zināms, viņi virzās uz priekšu saviem attīstības plāniem. Jo zaudējumu procentus ļoti vienkārši var uzlabot. Ja ir mīnus 20%, iegūt vēl tik pat, un ir mīnus 10%. Jā. Bet es domāju, ka es nedomāju, ka tas ir tikai patriotisms. Manuprāt, tas ir pietiekami nu, merkantils un logisks solījums, tāpēc kā Latvijas tirgus ir vismazākais, Lietuvas un Igaunas tirgus ir daudz lielāki. Tas nu, ka ilgtermiņā tomēr ta nauda atnāks arī pie mums un vairāk Latvijas uzņēmumi ies uz biržu, jo liekas šis tirgus izaugs. Un vairāk būs uzņēmumu,
arī vispārējie Latvijas uzņēmumi, kas ir bieži, arī viņu vērtība izaugs. Ir svarīgi arī, kā valdība uzvedīsies, jo nu, mēs runājam gadiem par kapitāla tirgus attīstību, un mums ir daudz lieli valsts īpašuma esošu uzņēmumu, kur varētu bieži atnākt, kur cilvēkiem būtu interesi piedalīties šo uzņēmumu izaugsmē. Jo ir diezgan bēdīgi skatīties, man liekas, šodien sociāltīklos redzēju bildi, kur bija kapitalizācija salikta top uzņēmums, starp 80, tur Latvija neparādās, 80% kapitalizācijas Lietuva Igaunija. Mums ir ļoti, ļoti salīdzinoši maz. Un, nu, Finanšu ministrija šo mēģina kustināt. Ministrs vēl nesen teica, ka notiek, ka mēģinam. Air Baltics runā par to, bet nu, daudz eksperti ir teikuši, ka viņi nav droši arī Andrejs Martīnos, kas viesojas pie mums. Viņš teica, ka nu, viņam nav sajūta, ka šim uzņēmumam nākamā gadā būtu reāls iespējas. Andri, kā jūs skatāties uz Air Baltica? Negribu komentēt atsevišķi uzņēmumus. Vienkārši gribētu teikt tā, ka tas arī varbūt reizēm ir tā, nu, ja vienam investoram nav sajūta, citam varbūt ir sajūtas. Ir jānāk racionāli, protams, jānāk nevajag arī uz dūlo skriet. Līdz ar to nevajag nogalināt vēlmi pat tiem, kam ir vēlme. Jā. Nē, es atsaucos komentāri, ja, tā kā es jo vairāk uzņēmumu būs, jo labāk, un klientiem būs izvēle. Protams, svarīgi, lai šie uzņēmumi ir strādājoši uz nākotni vērst un pelnoši, ja, jo nu, nevienam nav vajadzīgi bankrota biržā. Ja. Līdz ar to es teikšu, jā, valdība, nu, dara ministrija, dara visi, dara vairākus gadus, kur ir rezultāts. Ja, līdz ar to ir izstrādāts, izskatīts, izpētīts, sakalkulēts, viss ir tikai darīšanas lieta palikusi pēc idejas. Jā, cerēsim. Kādā veidā, politiska cik daudz. Politiska vēlme, palaist tālāk. Jā, lūk. Un tad, protams, ir šie bija novembra rezultāti, kur Robo Investors bija priekšā, es biju otrā vietā, Konstantīns trešajā. Un kā tad ir tagad? Robots atkal atpriec cilvēks. Jā, un es esmu otrā vietā, un tu esi trešā vietā. Vienīgais galvenais, manuprāt, ka mēs ar tevi ar ļoti vienkāršu stratēģiju, visu laiku regulāru investīciju, vienalga, kur mēs investējam, bet panācam to, ka mums ir izaugsme. Nu, tas ir pozitīvi, ņemot vairāk, ka visu lielu gada daļu mēs dzīvojam mīnusos, tā kā vispār kāds priecīgs. Nu, iespējams, ka mums vienkārši, jo es investēju 2,5 gāzes, tu investē attiecīgi 2 gāzes, tad vienkārši ir kaut tas kritiskais periods, pēc kura mēs beidzot ieraudzīsim zāļus ciprus, nevis sarkanus ciprus. Stiprā vējā tīta ar lido. Nu, ņemot vairās to, kas tirgu notiek pēdējos 2 mēnešus, es kā cilvēks ar 14 gadu pieredzi var teikt, ka būs vēl gan plusi, gan mīnusi, un no, gribētos novēt, lai beigās ir trekni plusi. Ja. Bet runājot par nākamu gadu, kā jums liekas, ko mums jāsarēja? Vai ir kādi atslēgu vārdi, ko mēs jums skatījāt? Es kādu sociālos tīklos redzēju. Tā, mēs kādi ir tie atslēgu? Es sociālos tīklos redzēju, ka jūs par Indiju runājat. Tā interesanti. Es kā tāds maziņš cilvēciņš uz lielās zemeslodes ar 8 miljardiem cilvēku lasu to, ko kāds ir sacerējis, un līdz ar to, ja mēs skatāmies, kāpēc Indijā, starp citu šogad uz vakardienu skatoties, ir jauni rekordi bija Dow Jones indeksam, Francijas indeksam un Indijas indeksam. Kas nozīmē, Indija jau ir palaista garām, viņiem jau ir akal rekords, ja, bet kopumā pēc un bija ziņa, ka Indijas tirgus pēc kapitalizācijas apsteidz Hongkongu, ja, tur ko 7. Laikam vietā. Kas nozīmē, Indija, nu, tur arī ko atrasta Indijā, tad es varu joprojām uzskatu, ka arī Ķīna, nu, kā, kas zem krīt, tas varbūt atkopsies un augst kārs, bet tad ir jautājums, kurš uzņēmums tajā sektorā. Galvenais atslēgas vārds, uz ko es skatītos, ir darba tirgus. Jo tie uzņēmumi, tie milži, kas uz iedzīvotājiem dzīvo un pelna, ja kamēr ir maksātāji, tikmēr viņiem ies labi, viņi attīstīsies. Ja darba tirgu pasliktinās situācija, tad ir nu, kaut kā piesardzīgi jāpiebremzē un jāapskatās, vai nav jāpietaupa nauda kaut kādam kritumam. Un es zinu, ka pagājušajā gadā decembrī bija ļoti pesimistisks sarkanas zeķis, tirgu sarkana krāsa nozīmē, kad gāzīsies. Es uzskatu, ka uzšāva pēdējā laikā kaut kā bišķi paaugstu, kaut kādai korekcijai jābūt. Bet neviens nesaskata, kas būs tas slēdzis, kas varētu tagad sagraut šo optimismu. Mm-hmm. Nu, viens no slēdžiem ir centrālās bankas raus lejā likums, ko visi gaida, bet raus ne jau prieka pēc, raus problēmu dēļ, ja tā domā. Ja? Tad tas nozīmē, ka kaut kādā brīdī tām problēmām būtu jāparādās, bet es mērēnu optimistiski gribētu būt neko pārdot, es nesteigtos, neko nopirkt arī nevar, jo, kā teica viens gudrs cilvēks, ja to mēnešu beigās paliek pār naudu, tad tu nepietiekoši investē, un tā kā man nepaliek pār, tas pārinvestējies. Jāskatās ir,
kuri sektori. Tās pašas tehnoloģijas, mākslīgais intelekts nav pazudis, vēl nav izgāzies. Protams, eifori ir noplakusi, ir realitātes čeks bišķīt, kad viss visam nestrādāja. Bet varbūt kā tāpat kā ar internetu burbuli 2000. Gadā visiem bija eiforika internets atrisinās visu, tad bija paģiras. Un tad saprat, ka internets tiešām daudz ko izdara. Tāpat ar mākslīgo intelektu, visi co-piloti, asistenti un viss pārējais vēl ir jāmācās, kā viņus efektīvi izmantot. Nu, skaidrs. Okay. Super. Viens cits secinājums. Ir jāturpina investēt. Ir jāturpina investēt. Mums ir vēl cik 7 gadi priekšā. A, mēs jau ar klusēm. Tikai? Nu, mēs vismaz mēģinām šeit 10 gadus vadīt šo raidījumu. Jā, nē, nu, tad Konstantīns sāka sanāk pirms 3 gadiem rudenī. Es pievienojos drusku vēlāk, un tad mums vēl ir 7 gadi priekšā. Cerams, ka būs labi rezultāti, un tad ar to es arī teikšu paldies Andrim Lāriņam. Varbūt tiksimies pēc gada, varbūt ātrāk. Paldies par to, ka ieskicējāt, kas notiek tirgu. Paldies Konstantīnam par gan robo investoru, gan savu portfeļu atrādīšanu. Un skatītājiem es atgādināšu, ka jūs varat skatīties mūsu YouTube, Delfi, Nākotnes kapitāls LV. Jūs varat atrast mūsu Spotify un Apple podcastu vietnēs. Un arī nāciet, lasiet Nākotnes kapitāls LV, kur mēs rakstam par to, kas notiek tirgus. Mēs ar Konstantīnu atskaitamies, kā iet mūsu portfeļiem, aprakstam interesantās lietas, kas notiek tirgos, lai mēs visi kopā varētu būt veiksmīgāki investori. Priecīgus visiem svētkus un atgriežamies jau janvara vidu. Paldies, visu labu. Paldies. Visu labu.